Ķekavas Buldogs izcīna vēsturisku uzvaru pār Rubeni. Rīgas Lavas turpina uzvaru sēriju pirmajā līgā. Kārkliņš un Garklāvs Svejva tiek galā ar Greimalas. Draugi, mans vārds ir Kaspars Šmits un jūs klausāties Floorball News W podcastu. Pirms ķeramies klāt aizvadītās nedēļas notikumiem, gribu izmantot iespēju un apsveikt visus Latvijas skolēnus ar rudens brīvlaiku. Pieļauju domu, ka lielākajai daļai no jums mācības ir piegriezušās un jūs patiešām vēlaties vienu nedēļu kārtīgi atpūsties. Bet ja runājam par mūsu raidījumu, tad šoreiz tajā mums patiešām ir interesantas tēmas, par kurām stāstīt, tāpēc nevilksim laiku garumā un sāksim ar visu pēc kārtas. Pagājušo svētdienu notika divas spēles Latvijas čempionāta sieviešu virslīgā un atkal ir piedzīvota sensācija. Šoreiz par pārsteigumu parūpējās Ķekavas Buldogs floorbolistes, kuras ar 6-4 pārspēja Kocēnu Rubeni, tādējādi pirmoreiz vēsturē pārspējot kocēnietes, spēlējot augstākajā sabiedrībā. Pirmais periods izvērtās ļoti negaidīts, tajā neliels teritoriālais pārsvars piederēja Buldogiem un viņas arī ļoti labi prāti izmantot savus vārtu gūšanas iespējas, gūstot vesels 5 vārtus. Pa diviem precīziem metieniem Ingai Ameterei un Aijai Vancānei savukārt viens vārds izdevās gūt Artai Kozlovai. Perioda beigās Rubenietis pamazām sāk uzņemt apgrieziens un 17. Minūtē Rubenei izdevās gūt vārtus, kuri gan netika ieskaidīti, jo tiesneši fiksēja spēli ar kāju, taču vārtu gums nekur neizpalika un nepilnas 2 minūtes pirms pamatlaika beigām precīzi bija Liena Adamana 5-1. Otrajā periodā iniciatīvu pārņēma kocēnietis un Ķekavas Buldogs floorbolistis pārgāja uz spēli pretuzbrukumos. Rubens komanda izdarīja vairākus ļoti spēcīgus un bīstams metiens, tomēr lielisku sniegumu demonstrēja Buldogs vārtsardzes Sintī Bane. Ar nelielām grūtībām trešdaļas otrajā pusē kocēnietēm izdevās gūt 2 vārtus un samazināt rezultātu starpību līdz -2. Trešais periods sākās ar gūtiem vārtiem Ķekavas Buldogs līderis Ingas Ameteris izpildījumā, kur no tālas distances ieraidīja bumbiņu tālajā apakšējā stūrī, tomēr 44. Minūtē sekoja Rubenes atbildi un precīzi bija Madara Rudzīte. 59. Minūtē fantastiski iespēja samazināt rezultātu starpību līdz minimumam bija Edītei Bankavai, tomēr bumbiņa atsitās pret vārtu pārlikni. Rezultāts palika nemainīgs un Ķekavas Buldogs svinēja uzvaru ar 6-4. Pēc spēles Furmoņos W sazinājās ar Rubens aizsardzi Lindu Līci un lūk viņas komentārs par aizvadīto maču. Ļoti, ļoti slikti sākām spēli, nonācām iedzinējos ar -5 jau pirmā perioda laikā un tā arī spēles laikā arī neizdevās, tā kā nokoncentrēties un to spēli noras līdz veiksmīgam iznākumam. Nebijām īsti tā kā noskaņojušās spēlē, var teikt. Par attaisnojumu jau var teikt, ka parasti jau ir tā, ka pēc visiem Eirokausiem un Eiroturnīriem vienmēr ir sportiskās formas kritums, un tad cik bijām Slovākijā spēlējām, bet šī gadījumā drīzāk varbūt kaut vai pretinieka nenovērtēšana, varbūt varētu teikt, jā, nenoskaņojamies līdzīgi, varbūt var vilkt paralēlus ar mūsu puišiem pagājušu sezonu, kas arī nenovērtēja Ķekavas Buldogs un zaudēja. Tā vakardien sanāca arī mums. Pirmais periods patiešām bija liels pārsteigums, jo jūs ielaidāt vesels 5 vārtus. Kas bija tas, kas tavuprāt neizdevās pirmajā trešdaļā? Nu jā,
nu, ko jau es minēju, mēs nenokoncentrējāmies rūpīgi, neospēlējām aizsardzībā, zinājām, ka pretiniecēm ir ļoti meistarīgi spēlētāji, ļoti labi metieni, tā ringa amatēs, zinājām, ka viņa būs tā, kas arī metīs, taču kaut kā nenostrādājām attiecīgi pretī, un viņai izdevās šie brīvie metieni, kurus arī viņa realizēja. Nezinu, cik viņa tieši pirmajā periodā gols iemeta, pa visu spēli bija laikam trīs. Un tā, jā, un pašām arī jau kārtējo spēli jau pietrūkst, teiksim, tā paša galvenā uzbrukuma nobeiga, un viss spēli mēs kontrolējam, gan otrajā, gan trešajā periodā kontrolējam, taču pietrūkst tas noslēdzošais metiens vārti, principā. Sieviešu virslīgā ir pagājis vesels mēnesis jau, kopš sezonas sākuma un ir piedzīvoti ļoti daudz sīvas cīņas un arī dzen pārsteigumu un faktiski ir izveidojusies tāda situācija, kad prognozēt kaut ko šobrīd ir praktiski neiespējami. Kā tu to vērtē raugoties no intrigas viedokļa un no Rubens komandas viedokļa? Protams, tas ir labi, ka te palielinās šādu, kā teikt, saspringtāku spēļu skaits, jo iepriekšējā sezonas vairāk vai mazāk bija skaidri tie uzvarētāji jautājumi bija tikai par spēļu rezultātiem. Man grūti teikt, man grūti komentēt šobrīd un saprast, vai tas ir noticis tāpēc, ka šīs vadošās komandas ir palikušas, teiksim, švakāks, un līdz ar to tas līmenis ir izlīdzinājies, vai arī otrādāk tās lejas galva komandas, kas vienmēr ir bijuši pielikuši klāt. Droši vien abējādi no abiem diviem argumentiem var savilkt kaut kādas lietas, bet es ceru, ka tas nāc par labu. Katrā ziņā vēlētos redzēt daudz vairāk arī jaunu spēlētāju Latvijas formulā, un ceru, ka meitenes arī daudz vairāk arī turpmāk spēlēs un pievērsīsies sportam. Nedēļas nogalē Latvijas sieviešu izlase dosies uz triju nāciju turnīru Vācijā, un pēc tam 9. un 10. novembrī jums ir paredzētas spēles pret floorball klubu Ķekava un Ķekavas Bulldogiem. Kas tavuprāt būtu jāizdara pa šīm divām nedēļām, lai izdotos atgūties, teiksim tā, no šī piedzīvotā zaudējuma un turpināt sezonu ar paceltu galvu? Nu jā, kas būtu jāizdara noteikti, tie kā mēs daudz varam piestrādāt, tas ir tie vairākumi izspēles, jo vakardien mums bija diezgan daudz iespēju spēlēt vairākumā, ja nemaldos kā 3 vai 4 tie vairākumi, taču mēs neizmantojām šo iespēju, neglāvāt. Tas noteikti būtu mājasdarbs numur 1 piestrādāt pie vairākumu izspēles, jo tā tomēr ir tāda priekšrocība laukumā, kas tiek gūti, ko tā kā vajadzētu realizēt. Nu jā, un pārējais jau turpināt darbu pie tā, pie kā vienmēr, pie kā trenējās komandas, jā, pie tiem pašiem sitieniem, metieniem, taktikas un viss tā tālāk, bet jā, tas galvenais mājasdarbs būtu tas sagatavot vairākumu izspēli. Tālūk Linda Līce, bet nemazāk saistoši bija spēle Rīgas Olimpiskajā centrā, kur RSU savā laukumā uzņēma floorball klubu Ķekava. Mačs izvērtās neierasti sīvs un saspringts, un emocijas patiešām sita ļoti augstu vilni, gan uz laukuma, gan ārpus tā. Pirmā perioda pirmajā pusē noteikums pārkāpa Ķekavas komandas spēlētāja Evija Poļakova, kā rezultātā tiesneši nozīmē bulīti, ar ko lielu neapmierinātību izrādīja Ķekavas treneris Ivo Preiss, saņemot noraidījumu līdz spēles beigām. Soda metienu RSU komandai devās izpildīt līga cebuli, tomēr viņai neizdevās realizēt bulīti un rīdzinieces spēlēja lielajā vairākumā. Diemžēl vai par laimi, kā nu kuram, rīdziniecēm neizdevās kā nāks izspēlēt vairākumu un bija diezgan daudz neprecīzes piespēles, kā rezultātā RSU neizdevās radīt nopietnus momentus, un viņas par to arī tika sodītas neilgi pirms došanās pārtraukumā ar metienu tālajā augšējā stūrī izcēlās Ķekavas uzbrucēja Ieva Jurkāna, atklājot rezultātu šajā spēlē 1-0.
Turpinājums veiksmīgāks padevās pašreizējām Latvijas čempionēm, kuras izcēlās ar diviem precīziem metieniem. Vispirms ar metienu kreisajā augšējā stūrī atzīmējās Santa Muceniece, bet 28. Minūtē pēc Ilzes Justamentes piespēles bumbiņu vārtu priekšā ieraidīja Sintija Miļuna, izvirzot vadībā savu komandu 2-1. Trešajā periodā teritoriālais pārsvars piederēja viesu komandai, tomēr skaitļus tablo palika tie paši un gala rezultātā RSU izcīnīja uzvaru ar 2-1. Pēc spēles Fulbuņu uz W aprunājās ar RSU komandas treneri Aināru Juškeviču un jūsu uzmanībai piedāvājumu noklausīties nelielu interviju ar viņu. Apsveicu jūs ar lielisku izcīnīto uzvaru par Fulbuņu klubu Ķekava 2-1. Ļoti teicams sniegumu nodemonstrējāt ar visu to, kad ir piedzīvotas sastāva pārmaiņas arī sezonas sākumā. Jūsu komentārs par šīs dienas spēli? Nu, ņemot vērā visas problēmas ar mūsu sastāvu, mūsu galvenais uzdevums šodien bija disciplinēta spēle aizsardzībā. Spēlējām tīri kā otrais numurs uz pretuzbrukumiem. Principā cepurnos metiņu priekšā. Sevišķi aizsardzībā lielāko daļu divcīņu mēs arī uzvarējām, kas bija mūsu pamata uzdevums spēlēt agresīvi savā vārta priekšā, savā zonā un censties aiziet, izmantot censties pretuzbrukumus. Nu, varbūt nebija tik daudz pretuzbrukumu, cik gribētos, bet viņi bija pietiekoši, lai realizētu būt divus vārtus un izcīnīt uzvaru. Nu, protams, jāuztais mums vārtsars, kas nostāvēja diezgan stabili, kas dev arī pārliecīt visai pārējiem. Pirmajā trešdaļā unikāla iespēja vairākums 5-3. Tehniskais izpildījums izskatījās, ka nebija tāds, kā varbūt tās gribētos, kas bija tie galvenie iemesli, kuru dēļ varbūt tās nesanāca tā kā vajadzētu. Jā, nu, protams, šis vairākums 5-3 tāds vairākums ir jārealizē. Liels rāķis kļūdās vairākumā. Nu, vairākumā nedrīkst tāds piespēles dot. Ja nespēj iedot katru trešā piespēle neprecīzi, nu, tad, diemžēl, mēs nevaram izkārtot savu brīvu metienu vairāk. Tā kā, nu, pie tā ir noteikti jāstrādā vēl vairāk. Tas varēja būt arī lūzuma punkts jā, šajā spēlē, jā, jo, teiksim, realizēt mēs izvirzītos vadībā sākumā, teiksim, tā spēle varēja aiziet pavisam savādāk. Šai sakarā nevar nepieminēt arī to, kad Ķekavas komandas treneris Ivo Preis tika noraidīts līdz spēles beigām. Tas, ka Ķekavas komandā atlikušo spēles daļu spēlē bez trenera, vai tas kaut kādā veidā arī palīdzēja šo te panākumu izcīnīt? Ja kuru komandu, kas spēlē bez trenera, nu, viņiem ir grūti spēlēt. Ir vajadzīgs kāds no malas, kas, teiksim, redz ar vēstu prātu, spēja norientēties situācijā, tās pašas maiņas saukšanas, tās pašas koriģēšanas spēlē kaut kādu taktiku. Protams, tas nospēlē, es domāju, ļoti lielu lomu arī šīs dienas spēlē. Kā, nu. Ja runājam par jūsu komandu, jāatzīst, ka jaunās spēlētājas šķiet, ka ir pielāgojušās jaunajai kārtībai, teiksim tā. Par laimi, jūsu komandai varēja palīdzēt Aikuncīte. Par sezonas, par komandas gatavību jaunajai sezonai, kā jūs vērtējat? Kā jau minēju iepriekš, vispār sezonai mēs sākām gatavoties ļoti vēl. Viss šī sastāva neskaidrība, jo lielākā daļa spēlētājs pienāca tikai pēdējā brīdī. Un principā mums tāda kārtīga gatavošanās sezonai nemaz nenotiek. Ka tagad mēs esam procesā, lai mēs būvējam komandu, ja, teiksim, lai sezonas otrajā pusē mēs spēlētu uz mums tādu floorballu, kādu mēs gribam spēlēt. Tagad šobrīd notiek pielāgošanās process meitenēm saprast, ko no viņām, kas no viņām tiek prasīts spēles laikā. Un var teikt, ka šobrīd mēs tikai būvējam šo komandu. Tikko dzirdējāt interviju ar Aināru Juškeviču, bet mēs ķeramies klāt citiem notikumiem. Tāpat pagājušo svētdienu notika spēle arī Latvijas čempionāta sieviešu pirmajā līgā, kur savā starpā sīvi cīnījās Rīgas Lausa un Rubene 1.
un sīvā cīņā ar rezultātu 5-4 pārākas izrādījās Rīdzinieces. Uzvarētāja rindās rezultatīvākā bija Ieva Ločmele, kur izcēlās ar 3 rezultatīvām piespēlēm. Savukārt viesu komandā labākās sekmes bija Noraisa Virbulē, kura guva 2 vārtus un izdarīja 1 rezultatīvu piespēli. Pagājušo nedēļu neveiksmes sērija Zviedrijas Superlīgā turpinājās Lāmsišņauskas pārstāvētājais Salas Silverstaden, kas sestdien savā laukumā uzņēma Hudingi IK un diemžēl piedzīvoja smagu zaudējumu ar 1-9. Latvietas kluba rindās vienīgos vārtus guva Matilde Eriksone, savukārt Hudiņas sastāvā ar 2 precīziem metieniem atzīmējās Linda Englunda un Mišela Oskarsone. Tikmēr pārmaiņas piedzīvojas viena no mūsu leģionāriem Kristīne Brānte, kur tika pārcelta no Endre IF Angdam uz Endre IF Angdam B komandu, kas spēlē Zviedrijas 2. divīzijas Gotlandes grupā. Un aizvadītās nedēļas nogalē Brānte debitēja ar 2 rezultatīvām piespēlēm, palīdzot savai komandai viesos ar 6-3 pārspēt IF Hansa Hoburg vienību. Pašlaik pēc nospēlētām 3 spēlēm Endre IF Angdam B ar 9 punktiem ieņem 2. Vietu 8 komandu konkurencē. Aizvadītās nedēļas nogalē Norvēģijas elitsērijas čempionātā turpināja plosīties Gunita Kārkliņa un Līga Gerklāva. Viņa pārstāvētā Norvēģijas čempionvienības sveiva svētdien viesos mērojās spēkiem ar Grey Malas sīvā cīņā, izcīnot uzvaru ar 3-2. Kārkliņš šajā mačā izcēlās ar 2 vārtu gūmiem. Ar 2 spēlēm sācies Igaunijas Naista līgas čempionāts, kurā līdzīgi kā pērnarī šosezon piedalās 4 komandas. 2 uzvaras ir izdevies izcīnīt ST Molikolī SK florbolistēm, kuras 20. oktobrī ar 9-5 pārspēja Jogeva SK Tahe, bet pagājušo svētdienu ar 7-3 pieveica Spartu Sportiselts. Tas arī viss, ko vēlējāmies pastāstīt. Atlicis vien ilūkoties šīs nedēļas notikumu. Šajā nedēļas nogalē notiks vairāki starptautiskie logi. Latvijas sieviešu izlase nedēļas nogalē piedalīsies 3 nāciju turnīrā Vācijas pilsētā Dobelnā, kur mūsu dāmas mērosies spēkiem ar Vācijas sieviešu un sieviešu 19 izlasēm, kā arī ar Austrijas valsts vienību. Paralēli tam no 1. Līdz 3. Novembrim Kocēna sportnamā notiks Latvijas sieviešu 19 izlases treniņu nometne, gatavojoties 2014. Gada pasaules U19 čempionātam, kurš norisināsies Polijā. Bet atgriežoties pie starptautiskajiem logiem, pirmās oficiālās spēles aizvadīs Francijas sieviešu valsts vienība, kas sestdien un svētdien aizvadīs pārbaudes maču pret Lielbritānijas izlasi. Savukārt Zviedrijā norisināsies Eurofootball Tour 2013 turnīrs, kurā, kā jau katru reizi, piedalīsies top 4 valstu – Zviedrijas, Somijas, Čehijas un Šveices sieviešu izlases. Nedēļas nogalē turpināsies arī Latvijas floorball čempionāts sieviešu 1. Līgā. Pulkstens 16.00 Ezerkrastu vidusskolā Rīgas Lauvas mērosies spēkiem ar Liepūlu. Atgādinu, ka jūs ar mums varat sazināties elektroniski. Mūsu e-pasta adrese ir floorballnewsw@inbox.lv. Paldies, ka klausījāties un atcerieties, dārgie draugi, ka sieviešu floorballs nevis nerulē, bet gan rulē. Tiekamies atkal pēc nedēļas. Atā!